Šīs ir pieci. Šodienā pie manis ir atnākušas ciemos divas burvīgas dāmas. Ieva Bērziņa no CSDD. Sveiki, Ieva! Sveiki! Un Astrīda Stirna, viņa ir narkoloģa, bet nezinu, no kurienes viņa ir atnākusi. No kurienes tad jūs esat? No Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra. Ok, ļoti liels prieks ar jums iepazīties. Var apgalvot, ka es jūs savā dzīvē neesmu pirms tam vēl saticis. Varbūt labi vien ir. Jā, jebkurā gadījumā šodien mēs tādu diezgan nopietni tematu esam vadīti apspriest šeit piecelvēterā. Un mēs varētu sākt ar CSDD pārstāvi Ievu Bērziņu par to kampaņu dusmīgs toties dzīves un par to, kā tad skolāniem un studentiem veicās, kuri piedalījās konkursā, kur varēja iesūtīt savas šīs te kampaņas versijas. Vai par to jums ir kaut kāds apkopojums? Nu, pirms kampaņas dusmīgs toties dzīves mums bija konkurss pārspēt CSDD reklāmu. Konkursā piedalījās 10. 12. Klašu audzēkņi, vairāk nekā 140 no visas Latvijas, no visiem Latvijas reģioniem. Un tātad uzvarētāja bija Kuldīgas vidusskola, un viņu izraudzītais klips tika realizēts kā digitālais video, ko tagad varētu apskatīties arī CSDD sociālajos tīklos. Tātad ļoti interesants risinājums, vispirms piedāvājums, un pēc tam arī atrisinājums, kā to izvērta aģentūra Mūze. Tātad tas ir zīmēts video ar tādu plaukstas palīdzību, kā tu visu laiku centies to dzērāju šoferi izmest no mašīnas ārā, nelaist viņu līdz mašīnai, nosēdināt atpakaļ pie galda. Nu, vienmēr sakot, kopīgais uzdevums gan CSDD kampaņai, gan arī digitālajiem risinājumiem ir neļauj draugam sēsties pie stūras reibumā. Tātad izskaužot to, ka kāds ceļa uzbrauc, nu, ceļa satiksmē piedalās alkohola reibumā. Kādi bija kritēriji, pēc kuriem jūs izvērtējāt šos te darbus? Nu, pirmkārt, vai atbilda principā uzdevumam, vai tad, jo daudz bija iesūtījuši tādus darbus, nu, kad dzēra un pēc tam jau rezultātus ceļa. Tās sekas jau mēs zinām par sekām. Katru dienu valsts policija mums informē, cik ir gājuši bojā uz ceļiem un kādi, cik traģiski ir bijuši tie negadījumi. Bet galvenais, lai cēlonī izskaužam mēs to, ka cilvēks vispār ir galvā ieņēmis domu sēsties pie stūras reibumā. Nu, un, protams, arī kāds ir tas tehniskais risinājums, lai tas nav, varbūt tas ir video plus zīmējums, video plus grafika, nu, tā jaunieši izpaudās pie mums. Tādā veidā. Klau, no kuras puses Latvijā bija vislielākā atsaucība, vairāk no reģioniem vai no pilsētām tieši? Nu, bija gan no Rīgas, gan no visiem reģioniem, laikam nedaudz mazāk bija Zemgalē, bet tā, ka vienaldzīgo jauniešu Latvijā un ka nebūtu jauniešiem ko teikt pret sēšanos pie stūras alkohola vai narkotika reibumā, nu tāda mums laikam reģiona nav. Klau, vai jūs atceraties, tu, mēs sarunājam uz tu, atkal man šis te ieslēdzas, vai tu var pateikt, kuras skolas ieņēma otro, trešo vietu, vai kāds darbs vēl ir palicis atmiņā ar kaut ko īpašu? Bija arī Rīga, bija arī Latgale, piemēram, Latgales viena skola mums piedāvāja, lai tu nebrauktu reibumā, tad jāpaceļ mašīna ir augšā ar traktoru, nu, tā kā nevis ņem siena gubu vai siena valu, bet viņi paceļ visu mašīnu. Bija mums interesants risinājums arī tas, ka bērni spēlējās ar mašīnām un tēvs paņēma atslēgu un pēc tam, nu, tas crash bija tā kā izspēlēts. Nu, bija arī varbūt nedaudz kopētas reklāmas, kas redzētas ārzemēs vai kādas ir kādreiz CSDD bijuši pirms 10-13 gadiem, kur izglāba draugu un tur arī bija tā, ka uz bluķīšiem uzliek mašīnu, bet nu labi, ka jaunieši, jo viņi jau tajā laikā, kad viņi, ka mums bija pirmās kampaņas, viņiem bija tikai 8-9 gadi. Un tas nozīmē tikai vienu. Tas ir iesēdies atmiņā un palicis. Nu, visticamāk iesēdies atmiņā, vai arī viņi ir skatījušies, kādas ir bijušas mūsu reklāmas. Vai jūs varat... Vai tu vari, lūdzu, jau pastāstīt par šo te kampaņu, kas tieši tagad notiekās, dusmīgstoties dzīves? Kā radās tā? Nu, kampaņa radās, protams, arī pēc tam, kad jaunieši bija savus darbus iesūtījuši, un tad, kad mēs kopā ar radošajiem darbiniekiem strādājām un domājām, kāds tad būtu šis uzrunāšanas veids šogad, vai tiešām sakal jārāda tās sekas, kas ir pēc avārijas, kā bija pagājuši gadu, kad bija uz dziesmas pūt vēņi, salikt skati ar traģiskiem ceļu satiksmes negadījumiem, bojā gājušajiem, slimnīcas skatiem, vai arī ņemt kādu savādāku risinājumu. Nu, un tad mums arī prātā nāca tomēr tas iespaidīgākais, kas ir bijis CSDD kampaņās, tātad caur draugu
ietekmē to cilvēku, kas vēlas sēsties pie stūras reibumā, alkohola, narkotika reibumā. Nu, tā arī tapa kampaņa, tātad tu labāk sadusmo savu draugu, toties nākamajā dienā jūs visi tiekaties dzīvi un veseli, nevis viņš paņem atslēgas aizbrauc un nākamajā dienā tās seks varbūt traģisks. Tātad visādiem veidiem ar viltību, ar labestību, ar mīļumu, ar varbūt spēku, tātad dari visu, lai tavs draugs šajos jāņos nesēšas pie stūras. Gada griezumā plānveidīgi, kurā laika posmā tiek jau domāts par šīm te kampaņām, jo tas tā kā katru gadu ir. Būs jāņi, būs kampaņa, to mēs visi valstī sagaidām no CSDD. Jā, mēs laikam pat neļaujam, vispār nepieļaujam neviens, ka mēs varētu uz jāņiem netaisīt kampaņu, bet tur jau ir tā lieta, ka ne jau jāņos sēž pie stūras reibumā un ne jau jāņos notiek tās pašas traģiskākās avārijas. Nu, protams, 2000. Gadā bija asiņainē jāņi, kad bojā gāja 26 cilvēki un visos jāņi brīvdienās, bet nu, šī problēma ir visa gada griezumā, jo mēs skatāmies, šogad tās traģiskākās avārijas bija martā, kad es biju Zaubes Taurupas ceļu, bojā gāja 6 jaunieši un promils bija 1,7. Pēc tam bija traģēdija Jūrmalā, kur arī bojā gāja 4 cilvēki. Tātad gadam sākoties, mēs jau skatāmies, kas ir tā tendence, un diemžēl šogad tā tendence bija tāda, ka sasēdināt draugus mašīnā un kopīgi nosisties, un diemžēl tāds skaudrs stāsts izvērtās, un līdz ar to tad mēs domājam, traģēdijas jau ir bijuši daudz, bet kā tad viņas risināt, tātad kādam no tiem cilvēkiem, kas atradās mašīnā, tomēr vajadzēja apstādināt to šoferi, jo klāt jau nebija, ne? Ne reklāma, ne klāt bija valsts policijas cilvēki, kas, protams, nevar būt visur un visās vietās. Klau, kā, Ieva, tu vērtē vispār CSDD kampaņu pret dzeršanu un sešanos pie stūras tajā brīdī, visā gada garumā, ne tikai uz, es zinu, uz jāņiem tas aktivizējas, un tad man šķiet tā kā gan televīzijā, gan vidas reklāmas, nu ir, bet nu noplok. Un... Nu, kampaņas vienmēr ir nu, kampaņveidīgas. Nu, tas jau vārds pats sevi parāda, ka mēs esam aktīvi 2-3 nedēļas, mēs nevaram būt aktīvi, nu, tieši arī finansiāli ziņā, mēs nevaram būt aktīvi visa gada garumā. Bet, nu, galvenās tēmas 3-4 mēs izvēlamies katru gadu un tad par tām arī runājam. Un runājam gan pirms, cik ir iespējams, gan sociālajos tīklos, gan dodot informāciju medijiem un caur to ieinteresējot, kāds tad mums ir problēmas Latvijā. Nu, gan arī aktīvi tajās kampaņās, un šogad mums bija veiksmīga kampaņa par velospēdistiem, un tā ir otrā kampaņa par pretbraukšanu reibumā, un droši vien, ka rudens pusē runāsim par gājējiem, jo tie mums atkal ir ļoti aktuāli problēma uz ceļiem. Tumšais laiks nav atstarotāji, tāpēc rodas problēmas. Nu jā, un ne tik vien gājēji, bet arī velospēdisti aizmirst, ka viņi ir kaut kā tumsā paliek neredzami. Nu, Astrīda ir sēdējusi un klusējusi un klausījusies. Astrīda, man jautājums tev, kāda ir pēdējā kampaņa no CSDD, ko tu atceries? Gadus 5-6 atpakaļ arī narkoloģijas centrs piedalījās šādās kampaņās, un mums bija diezgan tādi iespaidīgi videoklipi arī veidoti par Jāņu šiem te notikumiem. Tas bija pēc 2000. Gada, kad tiešām bija tie asiņainie Jāņi, un es domāju, ka tie bija diezgan efektīgi un diezgan daudz jauniešu viņas atcerējās par šo te Jāņu svinībām, un ko tad darīt ar tiem jauniešiem, un varbūt viņi to atslēgu noslīdzināt kādā ūdenstvertnē vai kaut kur citur, bet es domāju, ka vislabākais būtu varbūt pirms to Jāņu svinēšanas jau būt skaidrībā, kā mēs tiksim mājās un kā mēs svinēsim, un varbūt, ka būs kāds, kas izvēlēsies pilnīgi skaidrus Jāņus un tīri labi jutīsies arī bez šīs te alkohola lietošanas, jo jādomā vispirms ir, protams, par autovadīšanu un otrkārt arī par to pašu sajūtu, un es domāju, ka neviens nav priecīgs otrā rītā pamosties ar skāpošu un trīcošu ķermeni. Tā kā ieteikums, protams, ir dzert ar mēru, bet varbūt izvēlēties vispār to skaidro līniju. Tad uzreiz vērsim pie ragiem. Kā atturēt cilvēku reibumā sēsties pie stūras? Ko jūs varat ieteikt darīt? Es, protams, vispirms ieteiktu vienoties pirms tās reibuma stāvokļa, ko mēs darīsim un kā mēs tiksim mājās. Un mans ieteikums pēc tādajām svinībām tomēr
24 stundas vispār nesēsties pie stūras. Tad, kad ir beigušās šās svinības, nevis es 5:00 no rīta beigšu svinēt tā kā un 7:00 jau braukšu uz māju, jo man jau ir bijis pārtraukums, jo es kaut ko uzēdīšu vai iedzeršu varbūt stipru kafiju un it kā pašsajūtu uzlabošu, bet jāsaka, ka tas organisms ir tāds, kā viņš ir un tās aknes spēja pārstrādāt tik, cik viņas var un līdz ar to laiks ir tas, kas izšķir visu un nepar velti mūsu valstī arī šī likumdošana ir veidota tā, ka tās 0,5 promilis ir noteikts un jaunajiem autovadītājiem ir 0,2, jo tas jau ir pierādīts, ka pat neliels alkohola daudzums stipri ietekmē gan redzes asumu, gan dažādas teiksim, kustību koordinācijas sistēmu, gan dzirdi, gan dažādas, teiksim, redzes piemērošanos gan tumsai, gan gaismai. Tā kā tas viss ir zinātniski pierādīts, tas man liekas, kad nekādu jaunumu mēs neatklāsim, un ir jāsaprot, kad šī te alkohola lietošanai būtu jābūt tādā mērā, lai mēs varētu pēc tam normāli attiet, un ir arī rekomendācijas, cik vispār iesaka lietot, un iesaka tomēr lietojot alkoholu noteikti arī ēst, un noteikti izvēlēties tomēr vājos alkoholiskos dzērienus, nevis stipros, kas daudz lēnāk izdalās no organismu. Lūk, par to man ir jautājums. Iedomājamies situāciju. Cilvēka ķermenis, ņemsim par piemēru mani 1,92 m, svars 77 kg, es izdzēru 0,5 l viskiju. Kad es varu sēsties pie stūras? Es esmu paēdis, esmu dzēris arī ūdeni pa vidu, bet 0,5 l varbūt bišķiņ vairāk. Nu tad... Tīrajā. Domāju, ka pēc 24 stundām. 24 stundas ir tas brīdis, kad es varu sēsties. Mm-hmm. Es izdzeru 4 aliņas, pieņemsim 5,2 grādi, kaut kādi gaiši, es nezinu, īsti nevēroju tos apgriezienus tiem visiem. Kā tad ir? Es izdzeru 4 paku. Kad es tad varu sēsties pie stūras? Jūs zināt, neviens jums nepateiks precīzi formulu, atkarīgs, protams, no jūsu organismu un kā viņš pārstrādāja, bet katrā ziņā jāņem vērā, ka viena alkohola deva, kas ir apmēram domāta, kā 10-12 absolūta alkohola, izdalās vienas stundas laikā no organisma. Tas nozīmē, ka vienu mazu kausiņu alus, un tas ir 0,3, vajadzīgi vismaz stundu, lai pārstrādātu. Stundas laikā es jau varu sēsties atpakaļ pie stūras. Tā kā jūs varat pareiķināt to, cik pēc cik ilga laika tad jūs varēsiet. Bet jāņem vērā, ka alus ir diezgan mānīgs dzēriens, un viņš diezgan lēni arī sadalās un izdalās no organismu. Tas ir arī jāņem vērā, un katrā ziņā drusku vēl kaut kādai rezervē jābūt, lai nebūtu tā, ka es tur izrēķināju, bet policijiem pavisam citi mērījumi. Tā kā es domāju, ka jābūt ir ļoti piesardzīgam un labāk tomēr paņemt taksometru. Es domāju, ka tā būs lētāk. Kā pātrināt šo te, lai mans reibums ātrāk izdalās no maņa ķermeņā, lai es atskurstu ātrāk? Kas man ir jādara? Kas var man palīdzēt? Jūs ziniet, ir ļoti daudz mīti, kad ir jādzer kafiju un ir jāpastiprināt, jālieto šķidrums, lai ātrāk izdalās no organismas šis te alkohols. Mēs ar šādām te provokācijām faktiski varam uzlabot tikai to, kad pašsajūtu uzlabojies. Jums it kā mānīgi liekas, ka jūs esiet skaidrā, jūs nesat vairāk lietojis alkoholu, jums liekas, ka jūs sev esiet gana laba reakcija un miegs ir pārgājis, bet tajā pašā laikā tās alkohola promīlis tomēr saglabājās organismā un faktiski to nevar, to aknu darbību, faktiski jūs nevarēsiet ne ar kādām, ne medikamentiem, ne ar kādām metodēm arī pātrināt. Vienīgais, kas varētu kādreiz palīdzēt, bet arī tikai, protams, pašsajūtas uzlabošanai un nedaudz varbūt aknu darbību uzlabot, tas ir medus, kopā ar citronu un minerālu ūdeni izveidojot šādu te maisījumu, varētu būt, kad varētu viņu uzlabot šo te pašsajūtu, uzlabot vielmaiņu un tādā veidā ātrāk to atskurbināšanos, bet katrā ziņā alkohola sadalīšanos un aknu funkciju jūs īpaši nevarēsiet ietekmēt. Tā kā tas ir vajadzīgs laiks, ir vajadzīgs miegs veselīgs, tur nepalīdzēs ne duša, ne stipra kafija. Nu nekā, par miegu man bija tādas klusas aizdomas, ka tā tik tiešām ir taisnība. Un līdz ziņām mums vēl ir šis tas jānoskaidro šajā te burvīgajā otrdienā, kad mēs sabiedrībai diezgan lielā mērā arī izdaram lāču pakalpojumu. Mēs jums pasakam priekšā, kā ko labāk darīt. Nu lūk, Astrīda, man jautājums tev par narkotikām un alkohola sajaukumu kopā, sēžoties pie stūras vai ikdienā.
tas ir briesmīgi jebkurā variantā. Nu, tā ir jebkurā gadījumā ļoti bīstama situācija gan tam lietotājam, gan arī apkārtējiem, jo viņš faktiski ar šo te kombināciju var radīt vis neiedomājamākās reakcijas. Nav pat jāmeklē narkotikas, kaut vai medikamenti. Ja, ja cilvēks ir saslims, viņš ir lietojis kādas pretsaugstēšanās līdzekļus vai pretsāpu līdzekļus, tad kombinācijā ar alkoholu var būt diezgan neprognozējams reakcijas un varētu būt, nu, teiksim, ārkārtīgi liela bīstamība. Tas pats jāsaka arī par narkotikām. Varbūt bieži vien arī jaunieši neaizdomājās, domā uzpīpēs kādu zāli vai kādu spaisu un nekas jau nenotiks, bet jāsaka tā, ka vispirms viņi var identificēt. Šodien Latvijā ir metodas, mēs varam arī noteikt, tā kā tas arī vairs nebūs nekāds noslēpums. Kādas ir metodas? Drīkst zināt. Ir uzstādīta laboratorijā biočipu matrica tehnoloģija, ar kuru mēs varam noteikt šīs te jaunās vielas. Tā kā, ja būs aizdomas policijai, viņi noteikti aizvedīs uz medicīniskām pārbaudēm, un tad būs ļoti liels nepatikšanas par šādu te vielu lietošanu. Tas ir viens, bet otrs, tā ir bīstamība pašam lietotājam, jo kombinācijā ar alkoholu tas faktiski viens otru potenciē un pastiprina šo te darbību un varētu būt nu, diezgan neprognozējums sekas. Ne tikai vadot automašīnu, bet arī uzturoties, teiksim, jauniešu vidē varētu izcelties agresivitāti un tā kā tas ir, tā ir katrā ziņā bīstamība un šo te vielu izdalīšanās no organismu ir ļoti lēna un lēnāk vēl nekā alkoholam, jo šīs te vielas viņas nogalsnējās galvas smadzenēs, jo viņas ir taukošas šīstošas un viņas tiešām ir ar ilgstošu iedarbību, tā kā tas ir jāņem vērā un katrā ziņā ir jāatcerās, ka tas tomēr ir aizliegts vielas un tā jau ir krimināla atbildība. Nu, vēl man jautājums sakojošs. Ja cilvēks, kurus nevēlos pielaist pie stūras, sāk agresīvi uzvesties, lai gan mēs esam jau pirms tam runājuši, ka es, ja tu būsi dzēris, es tev nelaidīšu pie stūras, kā man rīkoties? Vai viņš man reāli tā kā grib salauzt degunu vai salauzt seju? Nu, es ļoti ceru, ka jūs neesat viens, un ja jums ir kompānija, tad viņas ir vienkārši jāaicina un jāpalīdz. Nu, un pavisam sliktā gadījumā ir arī valsts policija, ko varam aicināt palīgā, ja tiešām netiekam galā, bet es domāju, ka tajā draugu pulkā noteikti atradīsies arī tāds, kas jums palīdzēs un atbalstīs. CSDD pārstāvi, var piebilst kaut ko? Nu, tieši. Viss vārds vārdā pateikts, kā es gribētu teikt. Jā, tad, ja netiekat galā, sauciet valsts policiju, ja draugs ir aizbraucis, sakiet, kurā virzienā aizbrauc, un policija būs klāta un apturēs to cilvēku. Lai viņš nenodara pāris sev, lai viņš nav draudz arī sabiedrībai starp citu, tu ieminējies par aplikāciju, kura pavisam drīz ies gaisā. Jā, rīt draugu platformā ies gaisā CSDD aplikācija, iespundē draugu. Tātad, nu, arī kā apturēt draugu, kur tad viņi iespundēt un ko viņš tajā vietā, kur viņš ir iespundēts, dar, bet nu, to visu skatieties rīt no rīta draugiem LV CSDD sadaļā, tātad varēsiet izmēģināt, ielikt savu draugu, ielikt sevi, nu, dalīties ar to un visu, kas ir iespējams sociālajos tīklos parādīt, kas un kā. Redz kā, vai mēs varam izspēlēt kādu situāciju? Es, piemēram, būšu tas, kurš ir alkohola reibumā un grib sēsties pie stūras. Astrīdai man ir jātur, un ja es nepaklausu, tad Ievai jāpalīdz ar Astrīdai. Nu, mēs varam tagad to līdz ziņām izdarīt. Šitā vēl nav, nekad Latvijā man šķiet rādi ētrā neviens vēl darīs. Linda arī var piedalīties, ja viņa vēlas. Tev atkarēs? Dodiet man braukt. Es braukšu tūlītās. Kur ir tās atslēgas? Es gribu braukt, man ir jābrauc. Kāpēc tev ir jābrauc? Mēs taču sarunājām. Nē, nu Linda, pagaidi, lai... Nu, Astrīd, atturiet man no braukšanas. Ko jūs man teiksiet? Nedomājieties, es esmu pilnīgā ķēmā šobrīd. Es knapi turos kājās un es esmu ticis pie tām atslēgām un tūlītās jau kāpšu mašīnā iekšā. Nu, mēs mēģināsim kaut kā atņemt un mēģināsim... Ko jūs man teiksiet? Es domāju, ka tu nemaz netiks līdz tai mašīnai, mēs viņu vienkārši nepieļausim to situāciju. Jo neļausiet pat aiziet. Jā, neļausim pat aiziet. Bet ja sanāk, ka tas cilvēks tomēr sāk kustēties uz to mašīnas pusi, kas viņam ir jāsaka, kas ir visi efektīvākie vārdi? Nu, tā apmēram trīs teikumus, lai jaunieši tie, kas mūs klausās, un vispār cilvēki, kas mūs klausās, lai varbūt atcerās un viņi var praksē izmantot šo te. Es nedomāju, ka tajā reibuma stāvoklī viņš būs vispār spējīgs uztvert šos te trīs vārdus. Es domāju, ka nē, tas būs ļoti, ļoti, ļoti sarežģīti. Es domāju, kādā veidā tur vārdiski iedarboties ar to. Es domāju, ka tur ir vajadzīga vairāk darbība, diez vai vārdi ietekmēs, jo to, ka jūs piesauksiet, ka jūs apdraudēsiet ne tikai sevi, bet apkārtējos, es domāju, ka tas būs ļoti maz iedarbīgi. Drīzāk, tā ir vajadzīga darbība. Tur ar vārdiem būs daudz pamaz.
tie vārdi ļoti ietekmēs tad, kad viņš nebūs lietojis to alkoholu, tad mierīgi novienotos, kā mēs tiksim mājās, bet ar vārdiem jūs vairs neapturēsiet agresīvu cilvēku, nē, tur ir vajadzīgs arī reizēm pat fizisks spēks, diemžēl. Pēc prakses es vienkārši to varu pateikt. Un bet ja tajā kompānijā ir kāda autoritāte? No kuriem tomēr visi tā kā cien, tad laikam jāsūt ir tas cilvēks. Varbūt jā. Lielais brālis vai krustāvs vai nu? Jā. Varbūt mīļotā sieviete. Jā. Un nu sieviete, protams. Nu, ja nekāda nevar, nu tad vienkārši jādara visu, lai cilvēks netiek līdz tām atslēgām, netiek līdz tajai mašīnai. Un varbūt jau sākumā, kā mēs runājam, tā tad noliekam mašīnas visi vienā vietā. Vienā līnijā, atslēgas samatam lielā. Jā, un galvenajai autoritātei vai mīļotai sievietei iedot to krūzi noslēpt, un tad nākamajā dienā, pēcpusdienā, tad arī parāda, kur ir tā krūze ar atslēgām. Jo viss taču ir labi, kur tad tev jābrauc? Tev ir alus, tev ir šašliks, tev ir meitenes blakus, dejas mūzika. Siers un Jāņa vainags. Jā, un nav uztraukumiem pamati. Nu, paliec tepat pie mums, kur tu brauksi. Bet, protams, agresivitāte tur jau ir citas spēkam, ja dūrē ir spēks. Varbūt pa tādas metodas. Nu, nekā. Negribam mēs uz pavisam milzīgi agresīvu cilvēku aicināt tieši tā, bet tad labāk tomēr jau pirms tam noslēpt, izdarīt tā, lai vienkārši jau principā iznīcināt šo te problēmu jau saknē. Nu, tieši tā ir jāvienojas svētku sākumā. Un varbūt jāsvin svētki 21. vai 22. lai pēc tam 23. 24. Var atpūsties. Un dzert minerālu ūdeni. Jā, jo 21. ir vasaras saugrieši īstenie. Rekā, tā ir tik ļoti taisnība. Starp citu, 4 dienas tomēr cilvēks, no, laikam nav tomēr ieteicams. Kā astīri var teikt, 4 dienas intensīva alkohola lietošana, ko izdara cilvēku ķermenim? Es domāju, ka tas beigsies ar narkoloģisku kliniku. Nu, rekā. Un šādas te arī nots mēs šodien izbeigsim. Paldies jums, dāmas, ka bijāt piecēlē ētrā. Ieva Pierziņa atgādināšu vēlreiz no CSDD un Astrīda Stirna, narkoloģijas kundze, kā es viņu jau te pirms tam piesaucu. Jūs varat vēlreiz nosaukt savu darbu, bet jau, diemžēl, es nepaspēju pierakstīt. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs. Rekā, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra pārstāvi. Paldies jums, es ceru, ka šis tieši noderēja arī tiem, kas klausies. Paldies jums. Varu jums vēlēt priecīgus svētkus un... Mēs jums arī vēlam to pašu. Ceru, ka es jūs nesatikšu. Mēs ceram, ka mēs jūs arī ne. Nekā. Visu. Ja nu vienīgi rādījo. Ja nu vienīgi rādījo pozitīvā tādā kompānijā. 5 LV.